sāpes ir mūsdienu civilizācijas lielākais biedrs. Sāpju nozīme ir ārkārtīgi liela un sāpju pacientu ir ļoti daudz. Ir daudzi sindromi, gan specifiskie, gan nespecifiskie. Visbiežāk, protams, pacienti nāk ar nespecifiskiem sāpju sindromiem. Ja? To ir līdz pat 95%. Un specifisko nav tik daudz. Ja? Tie ir apmēram 5, 4, nu, pēc dažādiem datiem. Ir tā. Savukārt, miofascinālās sāpes ir maz novērtētas un bieži neatpazītas. Tās ir piedzīvojusi katrs no mums. Dažas tās piemeklē reti, kādam ar tām nākas sadzīvot tik dienas. Miofasciālās sāpes nav norma, ar ko būtu jāsadzīvo. Miofasciālās sāpes ir signāls, ka mūsu organismā kaut kas ir nogājis greizi. Tas ir galvenā sūdzība. Man sāp mugura, man sāp muskuļi, man sāp galva. Tas ir ārkārtīgi bieži. Sāpju sūdzību mākli cilvēki var meklēt palīdzību pie ārsta neirologa, speciālistu, kurš specializējies nervu, galvas un muguras smadzeņu to aplauku un asinsvadu slimību diagnostikā, ārstēšanā un profilaksē. Savukārt augalogs ir ārsts, kurš specializējies visdažādāko sāpju diagnostikā un ārstēšanā. Nespecifiskie sāpju sindromi un sāpju iemeslu ir ļoti daudz. Viens no tādiem ir visbiežākais sindroms, ir miofasciālais sāpju sindroms. Ja? Kas tas tāds ir, miofasciālais sāpju sindroms? Tas ir sāpju sindroms, kuru izraisa miofasciālie palaidēju punkti, ja? Trigger punkti. Viņi ir hiperjūtīgi, ļoti pārāk jūtīgie punkti atsevišķos muskuļos, muskuļu šķiedrās, savilktajās muskuļu joslās, ja, šķērsvitrotajā muskulatūra, kuri izraisa atstaroto sāpju paternu. Līdz ar to pacients visbiežāk sūdzas par sāpēm, kuras irradie, izstaro. Viņš domā, ka tā ir radikulopātija, bet nav tā radikulopātija, tā ir pseidoradikulopātija un miofasciālais sāpju sindroms. Miofasciālās sāpes visbiežāk skar tieši cilvēkus darbspējīgā vecumā. Miofasciālās sāpes ir trulas, smeldzīgas, tās var būt pat ļoti mokošas. Šo sāpju intensitāte pieaug, palpatoru piespiežot tigera punktu, kā arī sasprindzinot vai iestiepjot muskuli, kurā punkts atrodas. Miofasciālo sāpju sindromu var izraisīt vairāki faktori, piemēram ilgstoša statiska poza, kas jāatzīst ir katra biroja darbinieka ikdiena. Prevalējoši ir augšējā kvadranta sāpes, tad ir kakla sāpes un muguras sāpes. Arī galvas sāpes var ļoti bieži asociēties ar miofasciālo sāpju sindromu. Līdz ar to pacienti meklē citus iemeslus, ļoti nopietnus iemeslus, ja, bet ļoti bieži nevajag uztraukties, vajag vienkārši aiziet pie speciālista, kurš var pateikt, kas tas ir, ja diagnosticē. Tur ir zināmi kritēriji. Tātad sāpes ir brīdinājums ķermenim, ka kaut kas nav kārtībā. Diagnostikas kritērija ir savilktā muskuļu šķiedra un savilktā josla, un tajā joslā ir tas trigger punkts, ja, kurš izraisa atstaroto sāpju paternu. Mēdz būt situācijas, kad veicot virkni izmeklējumu, joprojām nav skaidrs, kādēļ tās ir, un joprojām paliek jautājums, kas tad ar mani nav kārtībā. Kas būtu jāārstē? Ļoti svarīgi, lai ārsts palpatori, jā, tas ir subjektīvi, bet ir nepieciešams palpēt pacienta muskuļus. Tur ir divu veidu palpācija, jā. Pinceta veida palpācija, jā, kad mēs varam satvert to muskuli, un plākana palpācija. Tātad nozīmīgs solis ceļā uz atlapšanu ir precīza diagnostika, kas palīdz atklāt sāpju iemeslu. Un kā dzīst ārsts, tad vissvarīgākā sadaļa ir tieši klīniskā pacienta apskate un sāpīgo punktu palpācija. Tad mēs redzam, ka pacientei ir sūdzas mums par sāpēm kakla daļā, ja, un ļoti savilktais augšējais kvadrants, viņa ļoti ilgstoši sūdzas arī par sāpēm galvā. Un kada ir pareiza palpācija, ja? Miofasciālo trigger punktu ir divu veidu, pinceta veida un plākana palpācija, tad pacients pats viņu var pats var palpēt, ja? Tā ir plākana palpācija, un mēs redzam, ka šeit, šajā zonā, savilktais muskulis vairāk šeit, ja? Tad otrais paņēmies pinceta veida palpācija, tad saņem tā kā pinceti to muskuli un arī palpēt, ja? Un obligāti tas ir jādara simetriski, ja? Simetriski. Visbiežākais patoloģiskais muskulis ir trapezius, ja? Tad trapecveida muskulis. Apskates laikā tiek izmantots vairākas
metodes sāpīgo punktu atklāšanā, tomēr ir reizes, kad pacientam tiek rekomendēts arī citas papildus izmeklēšanas metodes. Bet dažreiz mēs izmantojam citas papildus diagnostikas metodes, kas ir ultrasonogrāfija, ja, muskuloskeletālā sistēma. Ja, tad mēs varam pamanīt šo te savilkto muskuļu joslu. Ja, bet neskaidru gadījumu, kad mēs nevaram savilkt kopā tos diagnostikas kritērijus, tad mēs varam aizsūtīt pacientus uz citām papildus diagnostikas metodēm, tādus kā kompjuter tomogrāfija, magnētiskā rezonance, bet tā nav pamatā, ja, pie šī te miofasciālā sāpju sindroma. Pie miofasciālā sāpju sindroma svarīgā ir klīniska izmeklēšana, diagnostika, muskuļu testēšana, garuma, spēka un, protams, palpācija. Ja. Ultrasonogrāfija ir ērti pieejama un pacientam droša diagnostiskā izmeklēšanas metode. Ultrasonogrāfijas izmeklējums ir pieejams visās veselības centra apvienības poliklinikās. Jau kā daudz detalizētāks radioloģiskais izmeklējums ir datortomogrāfija. Datortomogrāfijas izmeklējums pacientam tiek nodrošināts veselības centra apvienības poliklinikās Elite, Pļavinieki, Aura un Aiva klīnikā. Savukārt magnētiskās rezonanses izmeklējums ir pieejams Aiva klīnikā un veselības centra poliklinikā Elite, kurā atrodas jaunākās paaudzes magnētiskā rezonanses iekārta, kas sniedz virkni priekšrocības ne tikai iegūstamo attālu kvalitātē, bet arī pacientu ērtības ziņā. Ir ļoti daudz faktoru, kuri var izraisīt miofasciālo sāpju sindromu. Ja? Tie ir muskuloskeletālie faktori, iedzimtas anomālijas, kad ir nepareizas genēzes izcelsmes, teiksim, kaulu attīstība, ja? Disgenēzijas, ja? Displāzijas, hipoplāzijas, kaulos, muskuļos, muskuls netā attīstījies, ja? Stājas anomālijas. Ja? Krusteniskie sindromi, augšējais, apakšējais krusteniskais sindroms, janda, jā, tāds sindroms, jā, kur ir vienā puse muskuļi saīsināti, otrā ļoti plati un relaksēti. Jā. Tad nākošais ir bioloģiskie faktori, jā, un tie faktori ir saistīti ar nepareizo, teiksim, ēšanas veidu, ja, kad cilvēks nepareizi ēd, ja, viņš ēd pa maz konkrētu mikroelementu, viņš nesaņem to, ja, un līdz ar to tad muskuļi sāp viņam, ja, tas var būt iedzimtas patoloģijas. Tad psihopatoloģiskie faktori, ja, obsesīvie, kompulsīvie sindromi, kad pacients visu laiku kustās un viņš nemierīgs, ja, miega traucējumi arī saistīti. Ir tā saucamie komorbīdie stāvokļi, ja, kad ar vienu sindromu iet kopā otrais sindroms, ja, un piemēram osteoartrīts, osteoartrīta sāpes plus miofasciālais sāpju sindroms, ļoti bieži sastopams arī literatūra. Ja. Tad muguras sāpe, spondilozes, spondiloartroze, tā saucamā nespecifiskais sāpju sindroms, vai ne? Un arī ar viņu iet kopā miofasciālais sāpju sindroms. Tātad divi sindromi iet kopā komorbīdie stāvokļi. Šodien miofascinālo sāpju ārstēšanā tiek izmantotas dažādas ārstēšanas metodes. Katram gadījumam tās ir savādākas, un bieži vien labāku rezultātu sasniegšanām tās tiek kombinētas. Sāpju medicīna, algoloģija, ja, ir multimodāla nozare, kur mēs pielietojam ļoti daudzas ārstnieciskas metodes konkrētai patoloģijas ārstēšanai, ja, un sindroma ārstēšanai. Te var būt gan medikamentoza terapija, gan nemedikamentoza terapija un fizioterapija, fizikālās procedūras arī. Te var būt arī invazīvas procedūras, jā, tādas kā blokādes, mazinvazīvas un vairāk invazīvas blokādes, jā, daudz kas var būt. Ja mēs runājam par miofasciālo, tad viņš iekļauj arī visu šo te multimodālo ārstēšanu. Jā. Veselības centra apvienības poliklinikās fizioterapeiti nodrošina plaša spektra fizioterapijas procedūras, gan slinga terapiju, gan ārstniecisko vingrošanu individuāli un arī grupās, kā arī ārstniecisko masāžu. Tāpat Veselības centra apvienības poliklinikas var lepoties ar jaunākās paaudzes fizikālās terapijas iekārtām, kas savu efektivitāti sāpju ārstēšanai pierādījušas visā pasaulē. Un nevajag baidīties, vajag konsultēties, vajag ārstēties, ārstēšanas metožu mums ir ārkārtīgi daudz. Mums ir multimodāla pieeja, vienam pacientam tas būs injekcijas, vienam pacientam tas būs
medikamentozā terapija vai kombinācija, otram fizikālās metodes vai vienam arī daudz kas, un tā terapija būs ļoti labi sakombinēta. Tikai tad mēs varam palīdzēt. Ja? Sāpes nav norma. Ar tām nav jāsamierinās un tās nav jānomāc lietojot pretsāpju medikamentus, bet gan jāmeklē to iemesls, lai veiksmīgi to ārstētu. Algotermu ir ķermeņa un ādas kopšanas līdzekļi, kuru spēks slēpjas jūras aļģēs. Algotermu zinātnieki ir pirmie pasaulē, kas ir veltījuši visus savus spēkus, savus resursus, šī varētu teikt unikālā auga izpētei, un savā pētnieciskajā darbā tie ir pierādījuši, kad aļģe, tā skaisti runājot, spēja runāt ar ādu vienā valodā, jeb spēja ietekmēt ādas šūnu funkcijas, jo pastāv tāda sadarība starp ādas šūnām un tām vielām, kas ir aļģēs. Algotermu produkti ir ne tikai dabīgi, bet arī patīkami gan smaržas, gan tekstūras ziņā. Algotermu zinātnieku pētnieciskais darba rezultāts nodrošina praktiski visu ādas tipu vajadzības. Algotermu produkti ir iegādājumi lielākajās Latvijas aptiekās. Kā jau zīmola eksperta minēja, to klāstā ir plaša izvēle gan ķermenim, gan sejai. Šodien akcentu likšu uz tiem produktiem, kas man pašai ir topa produkti un kas man pašai gan profesionālajā darbībā, gan savos skaistumkopšanas rituālos ir tie mīļākie produkti. Un kā daudzām no mums, tie būs produkti, kas aizkavē novecošanos. Un algotermu zinātnieki iet soli ar laiku un ir radījuši šo brīnišķīgo jūras dzīvības krēmu, kurā ir gan visas četras aļģes, kas aizkavē novecošanās procesus, gan augs, kurš aizsargā ādu pret infrasarkaniem stariem. Un šis komplektiņš ar jūras dzīvības serumu un jūras dzīvības krēmu patiešām ļoti spēcīgi iedarbojās uz novecošanās procesiem. Kā zināms, 60% Latvijas iedzīvotāji ir jutīga āda. Arī šiem cilvēkiem algotermu produktu klāstā ir veltīts īpašs serums. Šis serums ne tikai mazinātas jūtību, mazina kuperozi apsārtumu, bet arī dod tā kā tādus resursus ādai, lai viņai būtu vairāk spēka cīnīties pret dažādām agresijām. Jo, kā zināms, jūtīga āda arī ātrāk noveco. Šis ir produkts, kurus iesaku saviem klientiem, neatkarīgi no ādas tipa, vismaz vienreiz gadā, kampaņveidīgi vai kursveidīgi viņu lietot. Algotermu zinātnieki ir izstrādājuši arī intensīvi kopjošo sejas ādas kopšanas līniju mājas apstākļiem – Algo Mask. Kurā ir četras maskas mājas lietošanā. Visburvīgākā ir maska nakts maska. Es viņu saucu par masku sliņķiem, kad vakarā pēc ādas attīrīšanas viņu uzklājas sejas un vienkārši dodas gulēt. Un šī maska varbūt piepilda sapni pamosties no rīta skaistai, jo viņa ne tikai mitrina ādu, bet arī atjauno ādu. Un ādiņa tāda svaiga izskatās ar mirdzumu. Un ja to apvieno ar šo svaigo vitamīnu masku, kurai galvenā iedarbība ir pret novecošanās iedarbība, bet pateicoties mentolam, viņa dod tādu svaigu mādai. Man viņa ir pašai vismīļākā maska, jo man tas mošanās process no rītiem diezgan apgrūtinošs, un šī maska pamodina ne tikai manu ādu, bet arī prātu. Un sakombinējot šīs maskas, jūs jau no rīta varat doties uz pasākumu. Āda ir svaiga un mirdzoša. Algotermu ir izstrādājuši protokolus ne tikai mājas kopšanai, bet arī profesionālai kopšanai. Un šeit mēs Cesvainē, salonā Mora, plašā piedāvājumā klientiem piedāvājam šīs procedūras, kuras arī ir paredzētas visu ādas problēmu risināšanai. Un ir procedūras jūtīgai ādai, tokainai kombinētai ādai un procedūras pret novecošanos ar ļoti specifiskām masāžām, ar sejas pindu masāžām. Un ja saka vārdu pindu masāža, tad pirmā asociācija cilvēkam ir relaksācija, bet šī masāža apvieno divi vienā, tā ir gan relaksācija, gan īpatnība ir tā, ka šī
pinda ir pildīta ar tīru aļģi. Šo pindu pirms masāžas īpaši apstrādā. Un šī aļģīte ir perfekta pretnovacošanās kareivis. Pēc šīs masāžas āda ne tikai tiek relaksēta, mitrināta, bet patiešām izlīdzinās arī smalkās krunciņas. Algotermu produktu labo iedarbību atzinīgi novērtē arī Ilze, kurai šodien tiks veikta pindu masāža. Es Algotermu produktus lietoju tik ilgi, cik Ginter viņiem strādā, attiecīgi, kā jau viņi teica, 4 gadi. Man patīk Algotermā principā viss, kas ir smarža, tekstūra, tas kā klājas uz ādas, tas, kad nespīd. Un es lietoju gan ikdienā šos produktus, gan pie Ginter šeit procedūrās. Un laikam tas foršākais, kas tajā visā ir, kad es redzu šo tūlītējo efektu. Kad tas nav tā, ka es te uztaisīju procedūru, tagad būs forši, ka es pie spoguļa tiešām redzu, ka tas rezultāts arī ir. Izmantojiet iespēju būt dabīgi skaista kopā ar Algotermu, lai jūsu āda mirs pretī pavasarim un saulēji. Sinatiķi sola, ka nu jau pavisam drīz saule mūs sāks sildīt arvien siltāk. Tas nozīmē, ka ir laicīgi jāpadomā par savu ādas veselību un aizsardzību visai ģimenei, gan lieliem, gan maziem. Diemžēl ādas jaunveidojumi tiešām ir viens no pastiprinātas saules iedarbības iemesliem. Un jāsaka tā, ka arvien jaunāki cilvēki nāk un skatās uz saviem ādas veidojumiem. Un pārbaudot, mēs pārliecinamies, ka dažāda veida ādas vēži parādās arvien jaunākiem cilvēkiem. Vēl svarīgi atcerēties, ka saules ietekme ne tikai rada risku saslimt ar ādas ļaundabīgajiem audzējiem, bet arī citām nepatīkamām sekām. Saules iedarbība noteikti ir vainojama arī pie fotonovecošanās, pie šiem dažādiem pigmenta plankumiem, kas parādās uz sejas, uz vaigiem, deguna, pieres. Piekritīsiet iemeslu patiešām daudz, lai neaizmirstu sevi pasargāt. Tikai aicinam izvēlēties sev atbilstošu produktu, kas ir dermatoloģiski un klīniski pārbaudīts. Viens no dermatologu ieteiktiem un aptiekās pieejamiem produktiem ir Biodermas piedāvātie saules aizsargkrēmi. Biodermas, fotoderms, saules aizsargkrēmus un produktus atzinīgi novērtē ne tikai dermatologi, bet arī zinoši skaistumkopšanas eksperti, kas nāk no tautas. Es arī esmu cīnījusies ar dažādām ādas problēmām, ar akni un konsultējoties vairāk vai mazāk ar dermatologiem. Tas ir viens no zīmoliem, ko tiešām tā kā rekomendē. Ja rekomendē speciālistus, es tā kā uzticos savu izvēlētā speciālistu par tam viedoklim, un līdz ar to es arī tā kā pamazītiņā sākot ar ādas kopšanas kosmētiku, esmu arī tikus līdz tam saules produktiem. Arī Krista, iepazīstot Biodermu zīmolu, turpina to lietot, izvēloties arī saules aizsargu līdzekli. Turklāt arī atzīst, ka par ādas aizsardzību daudz rūpīgāk viņa izturās, kad ģimenē ienāca meitiņa. Un reizēm ir tā, kad ejam staigāties un liekas, kad nav tik traki, ir kaut kāda mākonīša, ir tā, nu, teiksim, nešķiet tik ļoti saulains, bet tās pastaigas mēdz būt garas un ilgas, un tu saproti, kad tā saule ir riktīgi stipra, un bērnam jau viņa ķeras klāt daudz ātrāk. Meitenes atzīst, ka jaunais inovatīvais fotoderma brūma līdzeklis ir šobrīd visas ģimenes favorīts. Mēs teiši ir burvīgs. Viņam ir forša tekstūra, viegls, ērti lietojams un paveic savu darbiņu, nu, teicam, es teikšu. Līdzeklis ir ļoti viegls konsistents, tu viņu uzpūt, un galvenais, ka tev nav nekas jāizsmērēt, vienkārši ir šī uzpūšana un viss, un tu ej un tādam mazajam, kurš ir kustīgs un aktīvs, un būsim godīgi, nepārāk patīk smērēties ar dažādiem krēmiem, tas ir burvīgs variants. Tieši tas, kad var uzpūst, jā. Jo sastāvs ir ļoti labs, viņš ir nav alerģis, nav tur ļoti labi panesams un tekstūra viegla. Tā kā principā visai ģimenei viens produkts, tas ir riktīgi forši. Vēl lielā riska grupā ir pakļauti sportisti, kas bieži aizsarkrēmas neizvēlas, jo tieši šķiet par treknu vai par biezu. To, kādai ir risks apdegt arī skrienot, zina Stirnu Buks dalībnieki. Es skrienu ar zīmolu Biodermu, jo Biodermu domā par mūsu ādas veselību. It īpaši vasaras laikā tas ir ļoti svarīgi, ka tiešām ir tā saule. Ir ļoti svarīgi aizsargāt savu ādu, lai neveidotos un samazinātu risku ādas vēža. Gan Margarita, gan Ļuba atzīst, ka šīs sezonas jaunais Bioderma Brūma produkts ir ļoti piemērots aktīvu dzīvesveidu piekritējiem.
tas ir ļoti ērts lietošanai pirmkārt. Vienkārši paņem līdzi, uzsmidzinies, nekas nav jāiemasē ilgi. Ļoti ērts ātrs ar ļoti augstu aizsardzību. Tiešām labs, patīkams. Tādēļ arī sportistiem, jo īpaši rekomendējams jaunais Fotoderm Broom produkts, kas ir ērti lietojams flakons. Tāpēc izsmidzināšanas nav nepieciešama izlīdzināšana. To var lietot gan uz sausas, gan mitras ādas. Turklāt tam ir augsta ūdens noturība. Tam ir patīkams aromāts un galvenais, tas aizsargā no saules kaitīgās ietekmes. Turklāt jaunais Fotoderm Broom produkts būs iecienīts arī vīriešiem, kas līdz šim ir izvairījušies no saules aizsargkrēmiem savā apmatojuma dēļ. Daudz vīrieši nelieto saules aizsargkrēmus, tāpēc, ka viņi nesaprot, ka tas apdraud viņu veselību ilgtermiņā. No, tas nav pareizi. Ja arī man nebūtu sadarbība un draudzība ar Bioderm, es lietotu šos līdzekļus. To es uzreiz varu pateikt. Lai ikvienam šī vasara paiet saulaini un droši kopā ar Bioderm. Lai arī robežas ir slēgtas, mēs varam apceļot savu Latviju, bet ko iesaka, ja kāds no tuviniekiem nevar panest ilgstošus ceļus, jo viņam paliek slikta dūša. Kā šo situāciju atvieglot, par to mūsu nākamais stāsts. It īpaši siltā laikā ne tikai bērniem, bet arī pieaugušajiem var būt slikta dūša, mērojot tālākus brauciens ne tikai automašīnā vai sabiedriskajā transportā, bet arī lidmašīnā un pat kuģī. Iemesls nelabumam ir vestibriālā aparāta traucējumi. Vai mēs sēžam, vai mēs kustamies, informācija nāk no iekšējās auss, kas ir mūsu līdzsvaru aparāts, no acīm, no muskuļiem, no sensoriem, kas ir locītavās. Tā ir visa viena koordinēta sistēma un beigās tie daudzie informācijas dati centrālajā nervu sistēmā dod priekšstatu par to, kā ķermenis atrodas telpā. Taču, ja mēs, teiksim, braucam mašīnā, iekšējā auss jūta, tā notiek svārstības vai uz augšu vai uz leju vai uz sāniem, tās varbūt ir nelielas svārstības. Bet, teiksim, informācija no muskuļiem nenāk, vai no locītām, vai no acīm. Tāpēc tie signāli ir dažādi, un centrālā nervu sistēma vienkārši apjūk, īsti nesaprot, kas notiek. Tāpēc rodās slita dūša, pārvietojoties, saku, gan ar kuģiem, gan mašīnām, vai, teiksim, karuseļos nav liels atšķirības. Un, lai ceļot prieks nepārvērstos liekos pārdzīvojumos, ieteicams stundu pirms plānotā brauciena lietot ingveru saturošu uzturu bagātinātāju. Ingvērs palīdz samazināt sliktu dūšu, veicina gramošanu, novērš reiboņus, svīšanu un visus pārējos simptomus, kas saistām ar sliktu dūšu pārvietošanās laikā. Tā kā ingvēra tējas var pilnīgi mierīgi dzert jau pirms došanās ceļā. Ja zina, ka mēdz būt slikti, ingvēra tabletes var iedzert gan pirms braukšanas, gan braukšanas laikā. Bērniem, ja kļūst slikti, var dot to salīpopus ceļojumu mirklī laikā, tā kā ingvers kā tāds, jau mehānisms joprojām nav gluži skaidrs, kā ingvers darbojās, bet mēs zinām, ka palīdz. Bon Voyage ceļojuma kapsulas satura ingvera ekstraktu, kas palīdz novērst sliktu dūšu, ceļojot ar autobusu, lidmašīnu vai kuģi. Augu izcelsmes tabletes palīdzēs saglabāt labu pašsajūtu visa ceļojuma laikā. Turklāt atvieglos arī gremošanas traucējumus, ieskaitot vēderu uzpūšanos, kā arī citus nelabumu simptomus. Bon Voyage ceļojuma kapsulas piemērots gan pieaugušajiem, gan arī bērniem. Ieteicamā diennakts deva ir 1 līdz 2 kapsulām. Ieteicams 1 stundu pirms plānotā brauciena iedzert 1 kapsulu ēšanas laikā uzdzerot glāzi ūdens. Lai jums ir izdevies ceļojums kopā ar Bon Voyage!